Svēto rakstu lasījums šodien no Jāņa evaņģēlija, 2. Nodaļas, 13. Līdz 22. Pants. Tuvojās jūdu paskas svētki, un Jēzus devās augšup uz Jeruzālemi. Viņš atrada templī vēršu, aitu un baložu pārdevējus un naudas mijējus sēžam, un savīs no virvēm pletni, izdzina no tempļa visus, arī aitas un vēršus, un izkaisīja mijēju naudu un apgāza galdus. Baložu pārdevējiem viņš sacīja, nesiet to visu prom no šejienes, nepadariet mana tēva namu par tirgus namu. Tad viņa mācekļi atcerējās, ka ir rakstīts, dedzība par tavu namu mani aprī. Tad jūdi viņam jautāja, kādu zīmi tu vari parādīt tā rīkodamies? Jēzus viņiem teica, sagraujiet šo templi, un 3 dienās es to atkal uzcelšu. Tad jūdi sacīja, šis templis ir būvēts 46 gadus, un tu to uzcelsi 3 dienās. Bet Jēzus bija runājis par sava ķermeņa templi. Tad, kad viņš bija uzcēlies no mirušajiem, viņa mācekļi atcerējās, ka viņš tā bija runājis, un sāka ticēt rakstiem un vārdam, ko Jēzus bija sacījis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība. Runādami par dažādiem Jēzus portretiem evaņģēlijos, mēs šajās aizvadītajās klusās nedēļas dienās esam varējuši novērot, manuprāt, tādu zināmu un ļoti svarīgu secību. Atceraties, vispirms mēs runājām, ka Jēzus atklājas kā Dieva sākotnējā nodoma, vēstnesis un iemiesotājs. Mēs runājām, ka viņa glābjošā darbība šai pasaulē visu pirms izpaužas tajā, ka Jēzus maina mūsu priekšstatus, vai drīzāk mūsu izjūtu attiecībā par Dievu, par visu šīs esības avotu un pamatu. Un ir svarīgi to redzēt, jo tas ir visa sākums. Tāpēc, ka tik ilgi, kamēr mūsu Dievi ir mūsu pašu nesakārtotās iekšējās pasaules radīti, projicēti, mēs jau varam tādus Dievus pielūgt. Bet viņi mūs nevis glābja vai maina, bet vienkārši vēl vairāk nostiprina tajā stāvoklī, kur mēs atrodamies. Viņi dod attaisnojumu tam, kādi mēs esam. Mēs runājām, ka Jēzum tas maksā ļoti daudz. Runāt par Dievu citādi, nekā viņa laikmeta cilvēki to bija pieraduši. Atklāt mums citu pieeju, pie Dieva kā pie debesu tēva, bez bailēm, bez agresivitātes, bez pretrunīguma un nesaprotamības. Dievs, kurš ir pāri visam, ko spējam aptvert, bet tieši tāpēc, ka ir ļoti labs. Kā avots, no kura plūst dzīvība un dziedināšana. Kas tādu Dievu ir sācis patiešām iepazīt, tas ir atradis stabilu pamatu sev zem kājām. Tas ir sākums. Bet tad atceraties otrs solis, bija konkrēta cilvēka iekšējās pasaules dziedināšana. Par to tad runājām vakar. Jēzus portrets kā dziedinātājs, arī egzorcists. Kā cilvēks, kurš ar savu nedalīto un nesatricināmo paļāvību uz tēvu, kuru viņš nācis atklāt. Kā ar šo nesatricināmo paļāvību. Kristus dziedina arī tos, ar kuriem saskars, sastopas. Atkal un atkal evaņģēlijos to redzam, kā Kristus klātbūtnē cilvēki atgūst zaudēto spēju runāt, domāt, dzirdēt, redzēt, rīkoties. Viņi tiek atbrīvoti no tā, kas iekšēji traucē, beidzot kļūst brīvi.
Šī Jēzus veselība kļūs par mūsu veselību un viņa ticība par mūsu ticību. Un tā notiek tā priecīga apmaiņa, par kuru savā laikā runāja jau Luters, kad viņš tā dziļi varētu pat teikt mistiski to sajūt, ka Kristus tūmā notiek brīnumaina lieta. Šis tūms paņem no manis prom visas manas vainas un visu to, kas man liekas nedziedināms, neatrisināms. Un tā vietā viņš niedz man savu mieru, savu veselību, savu skaidrību. Vakar mēs par to runājām, kā šī Jēzus persona, ja vien tā netiek mūsu priekšstatos atkal sagrozīta un padarīta par gaismas un tums sajaukumu, kā šī Kristus persona kļūst par dziedinājumu, ikvienam, kas pietiekami ilgu laiku atrodas tā stūmā. Bet šodien mums jāspēr viens solis vēl tālāk, jo mēs jau arī to labi zinām, ka cilvēka dzīve nesastāv tikai no attiecībām ar Dievu vai attiecībām pašam ar sevi, savas dvēseles ēnainajām pusēm. Bet mēs visi esam iekļauti savstarpējā attiecību tīklojumā, ko mēs saucam par sabiedrību vai savu laikmetu. Un šis attiecību tīkls ļoti lielā mērā mūs ietekmē un veido. Cilvēks nav vientuļa sala, kā klasiķis to teica. Un mūsu pašsajūta un mūsu iespējas dzīvot normālu dzīvi nosaka ne tikai priekšstati par Dievu, ne tikai mūsu individuālo iekšējo konfliktu risinājums, bet to nosaka arī tās attiecības, kādas šobrīd valda starp cilvēkiem šajā pasaulē. Ārējā pasaule mūs spēcīgi ietekmē. Un ļoti daudzas problēmas nemaz nav mūsu individuālajā līmenī atrisināmas. To es jums saku nevis, lai atņemtu cerību, bet gluži otrādi, lai jūs mazliet mierinātu. Mums ir tāda tendence justies vainīgiem pat arī par tām lietām, kuras īstenībā nav no mums atkarīgas. Jo izrādās, tik daudz, kas mūsu dzīvē ir daļa no plašāka mēroga. Un būsim godīgi arī daudz plašāka mēroga netaisnībām, kāda šajā pasaulē netrūkst. Un tāpēc evaņģēlijiem ir taisnība, ka ja Jēzus runātu tikai par Dievu, vai vienkārši dziedinātu mūsu dvēseles no tām traumām un briesmām, kas tajā ir sakrājušās, bet nepalīdzētu mums kaut mazliet saprast, ko darīt ar to pasauli, kuras vidū mēs esam, tad viņš būtu nevis mūsu glābējs, bet drīzāk tāds visu panest un visu izturēt palīdzētājs. Un tās ir bijuši divas dažādas lietas. Tas, kurš tevi izglābi, vai tas, kurš vienkārši ļauj tev samierināties ar to, ka, nu, tava dzīve ir tāda, kāda viņa ir. Tev dara pāri, bet tu savācies, pacieties un ceri. Bet evaņģēlija to spilgti rāda, ka Jēzus iemieso Dievu, kas nāca pasaulē, nevis tikai tāpēc, lai mēs paciestos un spētu izturēt, bet viņā mēs ieraugam vēl no vecās derības šo spilgto tēlu, debes pulku kungu, to, kas ir varens, to, kurš nāk, lai iebilst pret pasaules netaisnībām, lai mudinātu arī mūs iedrošināties lietas mainīt, lai tās kļūtu taisnīgākas un dziedinošākas. Viņā ir reāls spēks, kas runā pretī tam, ko mēs cilvēki tik bieži nespējam izmainīt, jo esam tik ļoti tajā iekšā. Starp citu, vai tas nav zīmīgi, ka pati pazīstamākā jaunās derības epizode, kur mēs redzam Jēzu šādu, proti
nevis tādu, kur viss būs labi, bet kareivīgi noskaņotu, varbūt pat revolucionāru un dumpiniecisku, kā nu mēs to aprakstīsim. Ka galvenā šāda epizode saistās tieši ar Jeruzalemes templi, kuru, kā jūs dzirdējāt lasījumā, tad, kad Jēzus viņu apmeklē, viņš tajā sāk ieviest jaunu kārtību. Dievs nesāk ar kaut ko tālu un abstraktu, Dievs sāk ar savu pašu māju, ar savu pašu namu. Viņš sāk ar to, ka vispirms tur viņš dažas lietas izlabos, un tad atkal tālāk tas var izstaroties uz pārējo pasauli. Es zinu, ka dažiem kristiešiem šī rakstu vieta, kur Jēzus tur nopina pātagu un izdzen lopiņus no tempļa, ļoti patīk. Tāpēc, ka tā attaisno viņu pašu dusmīgo un bieži vien neiecietīgo attieksmi pret citiem kādos jautājumos. Bet redziet, runa nav par to, ka Jēzus mudinātu mūs būt agresīvus pašas agresijas dēļ. Bet es jūs šovakar aicinu aizdomāties, ka Jēzus nebija tāds saldi, salkans, tāds mazlietiņ mīksts cilvēks, kurā nav nekādas drosmes un nekādas spējas novilkt robežas un nostāties par patiesību. Ja mēs rūpīgi lasam evaņģēlijus, mēs redzam vienu cilvēku, kurā viena no galvenajām īpašībām bija drosme. Drosme dzīvot, drosme pateikt to, ko es domāju, drosme rīkoties pareizi, arī tad, ja citi to nesapratīs un ir pierasts savādāk, drosme būt tam, kas es esmu. Attīrījis mūsu priekšstatus par Dievu, pēc tam attīrījis mūsu dvēseles, Jēzus arī sāk attīrīt mūsu sociālās institūcijas un attiecības, gan garīgās, gan laicīgās lietās. Un atkal tas nav pašmērķis, bet tas kārtējo reizi izriet no Jēzus būtības, ja tā drīkst sacīt. Jo iedomājieties vēlreiz, ja mēs tā pat tiešām, nu tā no sirds ticam, ka Dievs, kas ir visa šīs radības vienīgais avots, ka viņš ir labs, un žēlastība ir šīs pasaules pamats un iemesls, kādēļ viss tajā pastāv. Un ja mēs sakam, ka tas nozīmē, ka aiz visiem uzslāņojumiem un, protams, problēmām, tas nozīmē, ka katrs cilvēks Dievam ir mīļš un svarīgs. Un ja mēs paļaujamies, ka tā mīlestība, kas ir šo pasauli radījusi, nekad to neatstās, nepametīs un nemainīsies, jo tā nav atkarīga no pasaules, bet tas ir, kas Dievs ir. Ja tu pat tiešām tā domā, nu tad jau tas ir tikai loģiski, ka tu mēģini dzīvot saskaņā ar šādu pārliecību. Tu mēģini iemiesot to. Tu mēģini to parādīt attiecībās ar cilvēkiem. Tev vairs nepatīk tādas norises un attiecības, kurās tu redzi, ka cilvēks cilvēkam dara pāri. Un tāpēc Jēzus nevar citādi. Jūs pamanījāt tajā lasījumā, tur bija sacīts, ka mācekļi vēlāk atcerās psalma vārdus, kā uguns vai šī deksme, šī dedzība par Dieva namu, tur Jēzu pārņem. Tur ir enerģija. Kā tā? Šajā pagānu pagalmā, šajā vietā, dievnamā, kas ir paredzēta, lai ļaudis varētu nākt un pielūgt Dievu, tur ticīgie ir iekārtojuši sev tirgu.
Jo viņi vienīgi iedrīkst doties tālāk, dziļāk templī, tur pa īstam pielūdzot Dievu. Bet šeit tiem citiem cilvēkiem nu viņi jau tāpat nenāk. Te mēs varam tos lopus vest, lai tie tur brēc un čivina un dara visu pārējo, kas jau lopiem pienāks. Kā tik mums ērtāk. Un Jēzus nevar to pieļaut. Nebaidieties ar to pātagu, viņš nesita cilvēku. Tā pātaga bija domāta, lai tos lopus izdzītu. Bet viņš nevar palikt mierā. Un šis ir svarīgs portrets vai aspekts Jēzus svaigā. Viņa dzīve ir paraugs tam, kā tad patiešām ir panākamas pārmaiņas. Vēlreiz šī svarīgā secība no iekšpuses uz āru. Protams, sākt ar sevi un tomēr rīkoties drosmīgi, atklāti, bezbailīgi. Vēl citi piemēri ir mums līdzās. Jēzus, piemēram, uzdrošinājās sēdēt pie viena galda ar cilvēkiem, kurus citi ticīgi ļaudis bija norakstījuši kā nederīgus. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka nedrīkst sacīt svētību kopā ar šiem cilvēkiem pār ēdienu. Bet Jēzus saskata viņos cilvēkus. Jā, grēcīgus un problemātiskus, bet Dieva radītus un mīlētus cilvēkus. Un tāpēc viņš nevar savādāk, viņš sēž pie viena galda. Viņš uzdrošinās pasludināt Dieva piedošanu arī vislielākajiem grēciniekiem. Pārējie kurn, nu gan viņš sāca sātri un lēti žēlastību dalīt. Bet Jēzus saka, bet mēs taču visi pastāvam Dievu priekšā tikai tāpēc, ka viņš mūs panes un piedod. Kurš tad var bez grēka sacīt, es esmu bez grēka un mest pirmo akmeni? Mēs stāvam Dievu priekšā tāpēc, ka viņš ir mīlošs pret mums. Nevis tāpēc, ka mēs esam taisni iepretī citiem. Jēzus kritizēja savu laiku politiķus un reliģiskos vadoņus, ja viņš juta, ka tie dara nepareizi. Pat arī savā tiesneša Poncija Pilāta priekšā viņš runā bez bailēm. Kādam citam ķēniņam viņš vienkārši neatbild. Un tādā veidā viņš māca mums saprast vienu lietu, ka cilvēks ir vērtība. Mēs katrs esam vērtība Dievu priekšā. Un šī vērtība ir lielāka par visām mūsu varām un visu to, ko mēs viens par otru sakām. Jēzus bija dumpinieks, bet ļoti neparasts dumpinieks. Tāds, kurš neizlēja asinis. Tāds, kurš saviem mācekļiem saka, baz zobenu makstī. Un tomēr tas nenozīmē, ka viņš gļēvi ļāva notikt aplamībā. Viņš pretojās, bet viņš lietoja to vienīgo zobenu, kas bija viņa rīcībā. Un tie bija patiesības un reizē mīlestības pilni vārdi. Izgaismu un ļaunumu, mierīgi un noteikti apliecināt to, kas ir patiesība, pat ja apkārt pūlis kliedz. Bet pats galvenais – vienkārši darīt. Darīt savādāk. Darīt tā, kā ir svētīgi, tā, kā izriet no mūsu ticības. Tie bija Jēzus ieroči, ja tā drīkst teikt, sabiedrības pārveidošanai. Bet es vēlreiz gribu šovakar uzsvērt, ka tie svarīgākie un grūtākie vienmēr bija tie pirmie divi posmi. Tad, kad cilvēks jau ir izcīnījis savu iekšējo cīņu ar elku priekšstatiem par Dievu, un tad, kad mūsu dvēseli jau ir atguvusi mieru un viengabalainību, tad jau ir vajadzīgs vairs tikai iedrošinājums, kas saka, mācies dzīvot. Mācies dzīvot jau tagad. Kā tāds, kas tu patiesībā esi,
ne tikai šīs pasaules, bet arī debesu valstības, pilsonis un dalībnieks. Mācies rīkoties saskaņā ar savu pārliecību. Rīkojies ar mīlestību. Un drīz vien krakšķēdams un brakšķēdams tas vecais neveselīgais attiecību mehānisms cilvēks starpā sāks mainīties. Protams, mums neiet viegli ar šo lietu. Protams, mēs labprāt cīnamies tad, kad paši vienkārši vēl neesam sevi sakārtojuši. Mēs cīnamies, lai nevajadzētu sevi sakārtot. Es to ļoti labi pazīstu arī no savas pieredzes. Tāpēc šī secība. Pirms tu labo pasauli, ieskaties sevi. Un to mums vienmēr būtu jāatceras. Taču vēl vienu lietu gribu pasvītrot. Ja mēs runājam šajos vakaros par Jēzu kā par mūsu glābēju, tad es gribu akcentēt, ka Jēzus mūs ir izglābis vēl vienā nozīmē. Viņš mūs ir izglābis no maldīga pieņēmuma, ka dzīves galvenais uzdevums ir katru mīļu brīdi labi justies. Nu, tādā hedoniskā labsajūtas nozīmē. Nav slikti labi justies. Bet tā vietā Jēzus par centrālo principu noliek dzīves jēgas, dzīves nozīmīgumu un piepildījumu jēdzienu un sajūtu. Ja tavs vienīgais vadmotīvs ir labi justies, tev visu mūžu ir jābaidās, ka tik kaut kas nenotiek, un ja tā, tad beigu beigās tev atliek tikai gļēvi iet līdz lielajai straumē un cerēt, ka tā atmetīs tev kādu daļiņu no laimes. Bet Jēzus sacīja, ka tas platais ceļš, kur plūst vairums, kur tu vienkārši līdzi vairākumam, visbiežāk noved pie dzīves izniekošanas. Tu visu mūžu esi centies neko tā īsti nedarīt, lai tikai kaut kas nenotiek, un beigu beigās, pašās beigās tu uzdod sev jautājumu, kāpēc tad es to visu darīju. Un tāpēc Jēzus aicina mūs iet pa šauro ceļu. Un, zinat, ceļš ir šaurs tad, ja tas nav domāts daudziem, bet tikai retu reizi kāds atsevišķs cilvēks pa to iet. Un tas šaurais ceļš, par ko Jēzus runā, ir mūsu katra dzīves uzdevums. Tas ceļš ir tik šaurs, tāpēc, ka tas ir vienam cilvēkam domāts. Un viņš saka, neej vienkārši līdzi visiem, bet mācies atrast to, ko Dievs no tevis gaida. To, ko Dievs tev ir devis. Nebaidies būt tu pats, tas ir ceļš, kas ved uz dzīvību. Paudi savas domas, mācies no savām kļūdām, uzticies tam, ka Dieva atziņa tevi vada un uztur. Un nebaidies ņemt savu krustu, ja netaisnīgā pasaule tev draud un saka, nebūs labi, nebaidies, jo tieši tad, ja tu to uzdrošināsies darīt, ja tu dzīvosi ar jēgu, tu būsi laimīgs. Arī tad, ja reizēm sāpēs, ja reizēm būs grūti, ja reizēm nebūs viegli. Ticība Dieva valstībai Jēzū bija tik liela, ka tās dēļ viņš nostājās pret velna valstību. Vienmēr un visur. Viņš sacīja, no tā simboliski sakot, ja man ir jāmirst tāpēc, ka es mēģinu mācīties mīlēt cilvēkus, tad ziniet, tas ir tā vērts. Jo pretējais ceļš nozīmē nomirt vēl dzīvam esot. Būt drosmīgam un spēcīgam cilvēkam Jēzum maksāja ļoti daudz.
Bet vai tāpēc viņa dzīve, mūsuprāt, ir veltīga, neizdevusies? Viņa krusts, kas viņam bija jāizcieš, viņa žēlstības un patiesības pilnās attieksmes un rīcības dēļ, izrādījās uzvaras zīme. Tā nesa tādus augļus, kas nevienam pat prātā nebija nākuši. Jēzus neprasa no mums to, uz ko mēs neesam gatavi. Arī šo lietu ir svarīgi saprast. Viss, ko mēs šeit runājām, nav bauslība par to, ka mums tagad ir jāmetās labot pasauli. Jēzus no mums neprasa. Viņš vienkārši dara. Viņš neteica saviem mācekļiem, ejiet jūs pie Pilāta un pierādiet viņam kaut ko. Ejiet jūs un izdzeniet no tempļa, es palikšu dzerot tēju. Viņš vienkārši dara. Un ir ļoti svarīgi savai dvēselē noņemt bailes, noņemt šo spiedienu sajūtu. Jēzus no mums neko speciāli negaida. Viņš nesaka, ka mums tagad ir jāskrien kaut ko darīt. Viņš ir pacietīgs, viņš zina, cik mūsu dvēseles ir vājas. Bet viņš vienkārši turpina darīt to, ko viņš uzskata par pareizu. Viņš maina šo pasauli. Viņš to ietekmē. Un mums viņš vienkārši dod iespēju. Mēs arī varam mācīties pielikt savu roku, izmēģināt kādu mazu solīti. Un tā iegūt šo milzīgo prieku, ka mēs varam būt daļa no procesa, kurā pasaule tiek pārradīta no jauna. Tajā ienāk aizvien vairāk gaismas. Līdzās visiem citiem Jēzus portretiem mums noteikti ir jāredz un jānovērtē arī šis aspekts. Šī viņa drosme, šī viņa skaidrā iestāšanās par savām robežām, par patiesību, par godīgumu. Jo vēlreiz atkārtošu, dzīve, kurā ir fiziskas ciešanas, var tomēr būt ļoti izdevusies, ja tā ir saturs. Ja mēs izmantojam to dienu, kas mums ir dot, tad mūsu dzīve ir vērtīga. Ja satura nav, mums var būt ļoti labi. Bet pat fiziskais komforts beigu beigās mūs sāk šķebināt. Es gribu sacīt, Jēzus bija īsts pravietis. Viņš bija īsts cīnītājs. Un tik daudz lietas mēs šobrīd pasaulē baudam tikai tāpēc, ka viņš toreiz bija tāds, kāds viņš bija, un ir arī šobrīd. Tikai vēlreiz svarīga šī secība. Nesākt ar pasauli, bet sākt ar savu ticību. Ar savu iekšējo pasauli, ar to, ko mēs tajā piedzīvojam. Bet mums jāpaņem līdzi šī atziņa. Jēzus ir mūsu glābējs tādā ziņā, ka viņš piešķir mūsu mazajām dzīvēm milzīgu vērtību Dieva priekšā. Viņš saka, mūsu izvēlēm ir nozīme. Tam, ka mēs apliecinam patiesību, tam ir nozīme. Mūsu lēmumiem ir jēga mūsu attieksmei. Ir vērtība, jo mēs dzīvojam tāpēc, lai piedalītos pie Dieva darbiem. Un tie padara mūsu dzīvi patiesi vērtīgu un labu.